Augstākajā tiesā Zolitūdes traģēdijas lietas izskatīšana iedalīta tiesnesim Aivaram Uminskim. Ņemot vērā tās sarežģītību uz laiku, citas lietas viņam netiks piešķirtas. Aivars Uminskis ir referējošais tiesnesis, kuram lieta piešķirta pēc reģistrācijas numura rindas kārtībā. Savukārt pārējais tiesas sastāvs, kas strādās pie Zolitūdes traģēdijas lietas, vēl nav izlozēts. Tas notikšot, kad tiesnesis būs veicis sagatavošanās darbus un būs gatavs identificēt tiesību jautājumus. Parasti krimināllietās sagatavošanās ilgstot 3 mēnešus. Šajā gadījumā lieta ir ļoti apjomīga un tas visticamāk būs vairāk kā 3 mēneši šis sagatavošanās periods, jo šajā laikā ir jāiepazīstās ar zemāku instanču tiesu spriedumiem, ir jāiepazīstās ar kasācijas protestu prokuroru iesniegto un ar kasācijas sūdzībām, kas šajā lietā ir 32. Ar secināto referējošais tiesnesis iepazīstinās pārējo tiesas sastāvu, kas kopīgi lems, vai būtu ierosināma kasācijas tiesvedība. Augstākajā tiesā norāda, tas noteikti nenotiks šī gada laikā. Manuprāt, 10 gadi ir milzīgs laiks, un mēs visi, kuri tic tiesiskumam, mēs gribētu, lai 10 gadi būtu tas termiņš, kurā lietu var izskatīt līdz galējai instancei. Bet, protams, ka konkrētajā lietā es nevaru tieši pateikt, kādēļ šobrīd vēl nav galējais nolēmums. Kad varētu būt zināms augstākās tiesas lēmums, tiesas pārstāvi norāda, ka pašlaik atbildēt nav iespējams. Zendo Zobaloda, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.